Mālainai augsnei saulainā vietā ir viens liels pluss. Tā ilgi tur mitrumu un barības vielas. Šī dobe no saules pielietā dārza kolekcijas ir vienota kā recepte. Augu šķirnes var pārkārtot, mainīt laukuma proporcijas un pat atkārtot tikai daļu no tām, bet kopējā noskaņa saglabāsies, jo ziedu toņu un lapojumu faktūras ir savstarpēji saskaņotas. Kāpēc tā strādā kā recepte? Krāsu palete ir ieturēta vienā gammā – violeta roza akcenti, sudrabaini zaļi foni. Tāpēc kompozīcija izskatās vienota arī tad, ja augi nav salikti visi kopā vienā dobē. Ziedēšana ir plānota secīgi. Dažādi augi pārņem stafeti vasaras gaitā viens pēc otra, lai dobē nav tukšā perioda. Attēlos redzami visi augi to ziedēšanas laikā vienlaikus, lai var objektīvi novērtēt krāsu sadarību. Reālajā dārzā šie ziedi parasti neatveras vienā laikā, tie nomaina cits citu. Kā šo recepti lietot savā dārzā praktiski? Sagrupē augus pēc izmēra, zemesedzes zemie augi, vidējais slānis un augstākais akcents. Vienu augu atkārto grupās, nevis pa vienam. Mālainā augsnē tas vizuāli savāc dobi kopā. Ja tieši šis augs nav pieejams, var aizvietot ar līdzīgas krāsas augu. Palete un ritms paliks.